Aiziet! Man pat nav jāiepazīstina, bet Aigar pastāsti, kas esi tu un ko tu dari? Sveiki, labvakar šajā burvīgajā sestdienā lietainā, bet, es te mazliet... Mēs te neredzam, kas tur ārā. Bet man mazliet pasaka, kas jums tur sagaida, jā? Esiet optimisti, jā? Kā lai saka, es daru savu darbu, tas, kas man patīk un padodās, un nevienu gadu, tas ir paralēliskais sports, nodarbojos par vieglatlētiku, jau no 2000. Gada pārstāvu Latviju, nes Latvijas vārdu pasaulē. Daudz saka, paldies par jūsu ovācijām, ka es uzbraucu. Ka es kaut ko īpaši daru. Nē, tas ir mans darbs, un es to darbu no visas sirds, un ja viņš vēl padodās, tad, un ja ir tik labi fani kā Latvijā, atbalsts un cilvēku mīlestību, un vislabākais ir tas, ka daudzi māk novērtēt, un tas ir lielākais dzinuls, kāpēc es esmu šeit, un tas, ko es daru, tāpēc. Aigar, pastāst varbūt par notikumu, kas notika, un kas izmainīja visu tavu dzīvi? Jā, tas, es teikšu, tas jau bija pagājušā gadsimtā, un 1992. Jūnijā 3. Ko es meloju, mazliet satraukums ir, jā, es arī esmu cilvēks vienkārši tāds pats atbalstam, Aigar. Aigar, te viss savējie, tic man. Es saprotu, jā, migla acīs visu redzu. 1992. gadā bija karsta vasaras diena, 3. jūnijas. Es tā mazliet vienmēr saku, cilvēks, kā tev tas 3. jūnijas, kad tev tā nelaime notikās, ir tāda škrobe, nepatikšana, dusmas. Es saku, jā, ir dusmas. Tikai Tātad tu leci ūdenī? Jā. Es pastāstīšu. Okay. Par to 3. jūniju, jā. Jā, es ieskrēju ūdenī, nebija tas pārgalvis, kas leca no tramplīna vai kaut kādu ņurku metu, bet dienā tur peldējos un dienēju alternatīvajā dienestā 92. gadā un vajadzēja atvēsināties, brauc uz mežu pēc baļķiem ar traktoru un atvēsinājos. Ieskrēju ūdenī un nāca ārā, neceros, puika vai meiteni, maziņš, 2 vai 3 gadiņi kaut kādi bija. Tur bija publiskā peldvieta, un lai viņam neuzskriet virsū, es padevu sānas un ieniru. Tātad es nepabeidzu ieskrējienu, un līdz ar to es guvu kaklaskriemeļa traumas, un līdz ar to bija līdz krūtīm paralizēts, un līdz šim brīdim ratiņkrēslā, jā. Tā bija tā diena. Bet daudzi jautāja, tas 3. datums, bēdīgs vai ko. Es saku, bēdīgs ir tāpēc, ka tagad 3. jūnija reti katri forša saulīta var peldēties, jā. Tādā. Aigar, tajā mirklī, tad tev ir cik gadi? Jau pusduds. Tajā 18, laikā. 18 iedomājieties, 18-gadīgs vīrietis, plaukumu gados. Jā, tas bija 18 gadi, visa dzīve pagriezās 360 grādiem. Bet es teikšu, varbūt daudz gadi bija tādi jautājumi, sagremoja, kāpēc ar manīm, kāpēc tā un šitā. Bet es teikšu, laikam jau tomēr kādam augstākiem spēkiem gribējās, lai tas tā notiekās un lai Latvijā ir tas tāds sportists un viss, neko tu neizdarīt. Jā, un ja tas nebūtu noticis, es nezinu, kas būtu. Varbūt kaut kāds mehanizators būtu, vairāki bērni būtu, visi jau pozitīvi, nezinu, vai es te būtu šīs pasaules, varbūt būtu nodzēries vai kā. To grūti spriest, bet dzīvoju tagad šobrīd, jā, zinu, kas es esmu un eju tālāk. Aigar, tajā mirklī, es zinu, ka tev bija arī grūts posms, kad no apkārtējiem cilvēkiem, ka visiem bija savs viedoklis, vai ne? Ka viņi tev žēloja un teica, ka tev pat ārsts pateica, ka tu neizdzīvosi. Jā, to man mamma atklāja pēdējā gadā, kad viņa aizgāja aizsaulē. Daktars teica 95%, kad neizdzīvos, jo visādas komplikācijas rodās un visādas veselības problēmas.
Bet, diemžēl, laikam tā bija tā jaunība, kas ņēma virsroku, jo pamatskolā un līdz 18 gadiem es biju aktīvi darbojos, jo skrēju, lecu, peldēju, bet laukos savādāk nevarēja. Tur bija jādzīvo, tur nevarēja. Un pats labākais bija tā, ka pēc traumas, zin kā, ģerevņā izplatās tās teksti ļoti ātri, Aigars gultā, mamma karoti baro, nekustīgs, galva tikai kustās, un viss, es arī esmu emocionāls. Tas ir, iedomājieties, kāds godājams vīrietis, spēcīgs. Es vienmēr saku, ka tikai spēcīgs vīrietis var raudāt, es ļoti cienu. Jā, un tad kaut kādā pēc pusgada dabūju ratiņkrēslu, un tad mamma palīdzēja brāļiem izvilkt ārā, un tad kaiminieti nāca, un tad viņi saka, ierauga man, tad apķer. Ak, tu nabadziņš, tik tev grūti, un šitā un tā. Es tā skatos uz viņu, vai tad citi vārdi nav, nabadziņš grūti, malac, super, ka tu esi dzīvs un kusties un darbojies. Un tas ir tāds cilvēka, es teikšu, tāds lāčs pakalpojums, žēlot viņu, žēlot nevajag, vajag pozitīvi teikt, super. Kad, kā daudz saka, ārprāts, man ir viena roka, ko es tagad izdarīšu, bet man ir viena roka, ko es ar to roku varu izdarīt. Tas ir tas pats galvenais. Un man liekas, ka tā ir arī tāda spoguļošana, ja cits žēlo, tad viņš ticamāk sevi žēlo regulāri, vai ne? Arī, taisnība. Un tas jau tā žēlošana dzen vēl dziļākā bedrē, Pastāst, kāds bija tas tavs mindsets tajā mirklī, kad tu sāku trenēties? Es zinu, ka tev māmīte ļoti atbalstīja. Tas bija cilvēks, kas tev ticēja, un kas bija tas, ko iedeva māma tā ticība? Kā jau mamma, es gāju, sagatavošanā izšķīrās ar tēti, tā mamma viena pat palika, audzināja 3 dēlus. Protams, mājas darbi bija mājas darbi, skolas darbi, un tad tikai bija atpūta un izklaide ar puišiem un meitenēm skriet pa kokiem, ložņāt, blēņas darīt vai ko, bet kaut kādā 95. gadā, es nešaubos, bija grūti iziet uz ārā, kad ko pa manīm padomās, kāds es esmu un tāds, tā kā tu jūties visu laiku vainīgs, bet pie kā tu esi vainīgs, neesi tu ne pie kā vainīgs, Un tad mamma man palīdzēja, es atceros Ogrē laikam, uz kaut kādām invalīdu sporta spēlēm izvilka, un tad es tā kā saņēmos un izbraukāju, piedalījos un redzēju, ka tur vairāk tādi paši cilvēki ir, un tas tā lieta tā kā iepatikās būt sabiedrībā, jo tad tikai tajos laikos jau tā informācija tika gūta no viena paziņa, no otra paziņa, no trešā paziņa. Tā datori informatīvi un telefoni nekāda īpaši tajos laikos nebija. Tikai mute no mutes, aci no acis un informācija un tā tas. Un tur es satiku arī viens vīrs, bija brillēm melnām, skatījos, viņš arī tā kā pieklibo. Viņš pie manīm pienāca, viņš saka, tad varētu kaut ko sākt sportot. Tumša bilde, ko viņš grib no manīm un ko viņš tur ar to domāja. Viņš saka, ir tāda paraviegla atlētika, kur ir sportoja, lodi grūž, disku met, šķēpu metu un sporta ratiem brauc, dažādas aktivitātes. Un tad tā kā es teicu, labi, bet nav jau tā transporta, ar ko aizbraukt kaut kur, ir grūtības iztikt no mājas, tad tā kā līdz ar to es bijuši, tas vīrs bija Aldis Šūpelnieks no Limbažiem, mans treneris vienīgais, pagājušajā gadā aizgāja aizsaulē, bet viņš saka, es tevi iepazīstināšu vēl vairākiem cilvēkiem, kam ir biedrības komitejas prezidents. Viņš saka, viņam ir mašīna, viņš arī ir ratos, viņš tev paņems, aizbrauksiet uz Daugavpils, Liepāju, pasportosiet, papeldēsiet, izšausiet ar pistoli vai kaut ko. Būsiet sabiedrībā. Un tas viss kaut kā pavilka, patika tā sabiedrība. Tā tas lēnām rosījās, gāja uz priekšu. Protams, vakaros visāds ballītes, tikšanās, un tā kā te jau tā sajūta bija, ka tu pats varēji vairāk pakustēties, ar ratiem pabraukt un brīvāks, un mamma nebija blakus, tu varēja dažādas blēņas padarīt un visu kaut ko, kā saka, mēslus pavārīt, bet tas piederējās pie lietas. Un tad
sāku tā kā vairāk pievērsties tai paravieglatlētikā ar mano trenera ieteikumu. Tad būvējām speciāli to krēslu, no kā es tur grūžu un metu un dažas lietas trenējos. Arī lēnām savācu no Biržgales pamatskolas. Man tur sporta skolotājs un kaimiņi iedeva visādus inventārus, stienu, ripas, tur kaut kāds koka disku, ko es pats slīpēju. Viens disks bija priecīgs uzmet un brauc pakaļ mājās. Tā savāc to inventāru, uztaisīja nelielu sporta istabiņu, nu vingroja, ja, pa 4-5 stundām dienā. Viss, nu, tad 98. nešaubos 99. gadā Murjāņu sporta ģimnāzijā notika paravieglatlētikas čempionāts, kur vēl Latvijā varēja izpildīt normatīvu, lai tas normatīvs iet uz nākošām sacensībām, un tad 99. gadā laikam tika tas normatīvs izpildīts, kad ar to normatīvu pietika, ka varēja pretendēt Paramskām spēlēm Sidnejā. Un? Nu, protams, Paramskās spēles, Sidneja, Austrālija, otra pasaules mala, kaut kāds jauns gurķis no laukiem brauks uz sporta pasākumu, sacentīsies. Jā, bet nu, es biju pirmais paravieglatlētis ratiņkrēslā, kas aizbrauca uz Sidneju uz Paramskām spēlēm. Es nezināju, kā lidmašīnā iekļūt, kas man būs tas ilgstošais sēdēšana, kā es tur tikšu uz labierīciem. Tas bija pilnīgi melna bilde, neko nezināju. Absolūti. Gāja tumšā istabā iekšā un tad lēnām slēdzās gaisma un uzzinājām, nu, kaut kā veiksmīgi bijām nokļuvuši jau ar atbalstu, pašvaldības, valsts atbalstu, privāti atbalsti, jo tajos laikos jau paramsko sportu ļoti niecīgi kāds zināja un vispār daudzi domāja, ka tas ir izklaides pēc, ka mums tur nav ko darīt un mēs te ejam un kaut ko pamētājam un padaram. Bet, nu, tad, kad tika aizbraukts uz Paramskām spēlēm, 10 dienas mēs uztaisījām aklimatizāciju, kura nodzīvojām pie austrāliešu latviešiem. No sākuma, ka mans treneris viņam bija radīja Adelaidē un viņu sarunāja, kad atbrauks invalīdi uz turieni, aklimatizēties pie tiem ģimenes un tā ģimene no sākuma, invalīdi, ārpēc, 5 cilvēki, ko es ar viņiem darīšu, šausmas, kā es tur uzņemšu mājās. Viņi nobijās no tā vārda invalīds, jā. Bet tad, kad atbrauc, tad viņi saprata, ka nē, tur ir pavisam cita bilde un tad nodzīvojām. Taču ir olimpieši. Nu, viņi tā bišķi nesaprata, bet aklimatizācija bija laba un tad tās 6 dienas no latviešiem cepuri nost. Mēs bijām uz izšķeršanu. Visi gribēja satikties, visi gribēja izrādīt Austrāliju, aizvest kāda ekskursijā, tur un tur. Protams, mums tā ekskursija nebija primārs bija treniņš un rezultāti. Un tad, kad es iegāju pirmo reizi dzīvē Paramskā ciematā un redzēju tos 1000 cilvēkus, ratiņkrēslus, cilvēki ar redzes problēmām, cilvēki kustības traucējumiem, cilvēki ar amputācijām, cilvēki ar intelektuālu. Es sapratu, tas kaut kas ir mans, kur man ir jābūt un to, ko es gribu. Līdzīgi domājuši, līdzīgi, kur tev saprot, vai ne? Jo Latvijā jau to brīdi 1, 2, 3 kaut kur tik minimāli, un tad sanāk 140 valsts no visas pasaules sabraukšu. Entie sporta veidi, komandas, ratiņkrēsli, jauni, moderni, palīgi, viss. Tajā ciematā dzīvoja tā kā paradīzē. Es varēju visur nokļūt, visur tikt, visur aizbraukt un visu izdarīt. Viss bija domāts. Nu, un tā tas tika, ka tika izcīnīts Latvijai pirmā godalga bronzas diska mešanā. Tik pieticīgi tu to pateici. Jā. Tā tas te. Jā, nu, tika izcīnītā pirmā godalga. Protams, tajā brīdī vēl neko neaptvēru. Protams, arī bija lodzes grūšanā bronzas godalga. Tā aizgāja uz veikalu nopirkt pienu? Jā, nē, nu, man liekas, tā jau ir, kurš cilvēks ir kaut kā sasniegts. Nu, tas ir darbs. Aigar, pastāst man vienu lietu. Jā. Vai tev bija vīzija tam, ka tu būsi tur? Nē. Ka tu sasniegsi to pozīciju?
Labi, tev nebija vīzija varbūt par to, ka tu tur nokļūsi, bet ka tu sasniegs pirmo vietu, vai tev bija šī ambīcija, ticība un vēlme? 2000. gadā bija tikai 2/3. Ok. Jā. Tikai? Bet, jā, tikai. Tā zelta? Tā zelta bišķiņ, līdz ar Sidneju bija āķis lūpā. Labi. Tur tu pagaršoji saldējumu? Jā, tur es pagaršoju un sapratu, ka tas ir mans. Un arī pārējā komanda saprata, ka man var uzticēties un es ticu pārējai komandai un tikai kopīgi mēs varam kaut ko darīt. Un tad mēs tādu likām, jo olimpiāda ik pēc 4 gadiem, protams, ik pēc 4 gadiem ir tāpat starpā ir Eiropa un pasaules čempionāti, kur tik vienkārši jau uz paramskām spēlēm nenokļūst, jāpilda normatīvi un valstī dot kvotas. Un tās kvotas sadala uz tiem sportistiem, bet tās kvotas ir ļoti niecīgas. Ja? Ļoti niecīgas. Nu, un, protams, pēc Sidnejas bija āķis lūpā, 2004. gadā bija otras paramskās spēles, un tur diska mešanā tika Latvijai pirmo reizi izcīnīt zelta godalgu. Bet bija tā vīzija un tā vēlme. Nu, godīgi pačukst. Ja sportists iziet uz arēnu un gatavojās, un ja viņam nav vēlme un vīzija uzkāpt uz piedestālu augstākā, labākā gadījumā vēl himniska, nu, tad tur nav ko tur darīt. Labi. Es esmu ļoti daudz mācījusies arī par prātu. Man arī tu esi tur, kur tu esi, jo tu esi vadījis arī savu prātu, mainījis domāšanu, jo liela daļa cilvēku maimanā, viņiem ir grūti, bet tu esi turējis fokus uz to, ko tu gribi. Vai tu arī vizualizēji savā prātā, ka tu uzvari, ka tu dari? Kas bija tās darbības, varbūt precīzi, ko tu veici? Labi, tu esi ārprātīgi neatlaidīgs, tev ļoti patika, bet kas bija tās darbības, ko tu veici, lai sasniegtu šādu rezultātu? Varbūt kaut kāds prāta, varbūt tev treneris kaut ko mācīja. Treneris jau pirmais sagatavošanas periodā, gadu pirms paramskām spēlēm Sidnejā, viņš teica, pildi dienas grāmatu. Redzat? Jā, nu tad pierakstīja, ko tu esi Ko viņš darījis. tev lika rakstīt? Nu, visu ikdienas gaitu, ja, kā tu jūties, ko tu ēdi, kādi treniņu procesi. Visu viņš saka pierakst, nu tas tev būs arī vieglāk pēc tam atskatīties atpakaļ, kā tu esi audzis un kā tu esi attīstījies. Ja, un līdz šim brīdim kaut ko pieraksta, ja, kādi... Kas bija lielākais? Kas bija lielākais tāds? Nu, pārsvarā jau vairāk bija tieši treniņu procesi. Ja? Treniņu procesi, galvenais rezultāti. Daudzi, es zinu, ka treneri, sportisti, viņi izgrūš, izmet, viņi īpaši nemēra. Bet mums kaut kā ar manu treneri bija katru grūdienu mēs nolikām labākos, izmērījām, ja? Un vienmēr, es saku, nu, man šodien nesanāca. Trenerim saka, kā tev nesanāca? Paskaties, cik labi tu tur uzgrūdu vai aizmeti. Ja? Viņš saka, ja tu esi izgājis uz treniņu un esi izdarījis savu darbu, viņš saka, nu, cepuri nost. Nu. Viņš vienmēr tevi iedrošināja. Jā, jo pateicoties arī Aldim, es esmu šeit. Nebūtu tajā ogrē mēs satikušies, es domāju, ka es arī šeit nebūtu. Un kamēr mēs te runājam, es zinu, laiks ir nepielūdzams, ātri iet, ja? Es esmu mazliet paņēmis līdzi. Es tā domāju, ko es ņemšu līdzi. Es esmu kaut ko paņēmis līdzi no saviem dārgmetāliem. Un es domāju, atļaušos, kamēr es te runāju, pļāpājam pa dzīvi, pa meitenēm un pa puišiem, es palaidīšu vienu interesantu medaļu apkārt. Tā ir zelta medaļa pēdējā. Pēdējā no Rio paramskām spēlēm. Viņa ir ļoti īpaša. Viņa grab. Viņa grab tā kā bērnu grabulīts. Bet es pastāstīšu. Viņa grab tāpēc, ka ir, kā es minēju, cilvēki ar redzes problēmām arī startē. Un tad cilvēks pakratot, kas neredz, viņš var pateikt, kāda kaluma godalga. Tur vēl kaut kas ir? Bet es domāju, ka mums nav tik daudz Parādi tikai. Parādīt? Jā. Jā, es varētu Cik parādīt. Cik pieticīgi, vai ne? Tikai tur bija bronzas. Šī bija pirmā Latvijas vēsturē paralimpiešiem zelta medaļa. Paņēmu vēl vienu otru. Šī
līdz 2021. gadam man šī zelta godalga otrā aizstāvēšana čempionu titulu diska mešanā 2008. gada bija vismīļākā. Kāpēc? Tāpēc, kad līdz pēdējām metienam es biju otrais, izdzirdot pirms pēdējā metienā latviešu fanus, mūsu komandu, Aigar, Malacis, saņemies. Un tad tas tā. Pats sevi mazliet, tā. Oi, iekļaukāju, saņēmos. Es zinu, ka es vēl varu uzlabot rezultātu. Un tad es ar to motivāciju un ar latviešu palīdzību un zināju, ka es varu, jo es treniņos esmu tālāk aizmetis. Un uzmetu ar pēdējo metienu labāku rezultātu, un tas rezultāts arī man garantē otru čempionu titulu aizstāvēšanu. Aigar, mēs tikko runājām par bailēm un par to, ka tās bailes tur atpakaļ. Kas bija tavs lielākās bailes tajā procesā? Visā? Jā, šajā posmā. Visvairāk es baidījos braucot uz sacensībām pēc smaga darba padarīta, negūt kādu traumu līdz iziešanai uz sporta arēnas. Jo reizēm ir tie trakie lielie pārlidojumi, lielie ceļojumi, kad tu vari gūt lidmašīnā kaut kur ceļojumā, kaut kāda trauma, vai kaut kas. Protams, arī galvenais, lai atnāk inventārs, jo ir daudzreiz pazudis ratiņkrēslis, sporta krēslis pazūd, un tā ir lielas auzas, bet pārsvarā, lai noturās tā veselība. Kā tu iesaki tikt cilvēkiem pār pēc savas pieredzes un pēc savu redzējumu, kad viņi sevi apšauba, kad viņi sev netic, kad viņiem ir bail? Ko tu gribi viņiem pateikt? Man jau arī reizēm iemājojās tās šaubas, vai man izdosies, vai man sanāks. Bet kā mēs arī runājām ar treneri, viņš saka, ja tu esi savu darbu darījis un neesi kavējis treniņus, sports ir sports, ja tu izdarīs to rezultātu, kas ir treniņos, jo visi trenējās. Nav tā, ka neviens netrenējās. Visi trenējās un visi gribēja. Tad kāpēc tu biji labāks? Varbūt es biju labāks, jo varbūt mamma palīdzēja no mākoņu malas. Zini, ko, Aigar, tas, ko es tevī redzu, to ļoti lielo neatlaidību, tādu redzējumu un tādus. Un man ir tāds vārds angliski humble, vai ne? Tāds humble, kad ir tāds, ka ir tas redzējums un arī tā ir vīzija, kā Aigars teica, ka viņam nav tātad sportists, kurš iziet uz laukumu, viņš zina, ka viņš grib uzvarēt. Ļoti liela pateicība. Liekas, vai ne, tāda arī tie cilvēki, kas atbalsta, tie līdzīgi domājošie. Bet vislielākais ir atbalsts. Tagad ir super, tagad jau Tokijā 2001. gadā rādīja sižetiņus, kur mēs startējam, un fani Latvijas iedzīvotāji vispārēji var redzēt, un arī uzņēmēji, atbalstītāji, kur tiek ieguldīta viņa naudiņa. Par ko mēs visu laiku mūžīgi cīnījāmies, Parampijas kā komiteja, ka Parampieši jāparāda pa televizoru, lai redz mūsu tautieši, ko mēs tur darām. Un tas ir pats galvenais. Atbraucot mājās, es vienmēr atceros, ir tas fantastiskais brīdis. Es ieeju veikalā iepirkties, un man liekas, tas bija pēc Rio, un arī entās reizes vairāk, bet tas bija man tik spilgt. Sieviete, vecmāmiņa, 85 gadi, ar savu tačkiņu iet, tāda zolīde, visi muguriņu salīkuši, iet savā nodobā. Viņi ieraudzīja mani, viņi saka, oi, čau, Aigar, apsveic šitā, un malas, super, apsveic. Es saku, par ko? Es redzēju, zinu, es sekoju līdzi, Un tas ir pats labākais kaivs, ko tev var iedot cilvēks. Un dēļ tā ir prieks būt, darboties un cīnīties, lai to atkal sasniegtu. Tev ir divi jautājumi. Tiem cilvēkiem, kur sev apšauba,
Un netic, ja viņiem ir bail. Ko tu viņiem gribi pateikt? Nu, nāc, pamēģini mazliet, viņi pats pacēl savu pakaļu un izdari. Manējais. Jo daudziem vēl tā saprašana nav. Mums pēc 2012. gadā parampieši līdzvērtīgi novērtēja olimpiešiem. Nu, ar naudas balvām no valsts. Un tad Paralimpiskajai komitejai zvana cilvēki, vai šeit ir tas kantors, kur te var dabūt 100 000, kā es gribu tikt uz olimpiādi. Nu, mēs sakam, nu, pēc biļeti brauc un skatīt. Nē, es gribu sportot, ja, un nopelnīt. Nu, redziet, arī tā sabiedrība nav tik daudz izglītota, ja, un tāpēc arī mēs, sportisti komiteja, ejam, runājam, stāstījam, un tāpēc arī vajadzīga tā masu mēdīja, lai redzētu, kas tur notiekās. Ja. Jūs visi ietagojat, visi padalāties obligāti. Jā, mums ir jāatbalsta Aigars pilnīgi visiem. Visi šie cilvēki bez attaisnojuma. Varam sarunāt? Jā? Jā. Paldies. Jā. Nu, un šogad gatavojos Parīzi uz Paralimpiskām spēlēm, jo pagājuši gadu bija pasaules čempionāts arī Parīzē un izcīnīju zelta godalgu, līdz ar to tika valstī iedota kvota vienu uz Paralimpiskām spēlēm. Un mēs ar Diānu Krūmiņu esam nopelnījuši para vieglatlētika 2 kvotas uz vieglatlētiku. Ko tas nozīmē, ka tagad jūs braucat uz Parīzi? Jā, tas nozīmē, ka tās kvotas ir sportistam jānopelna valstī. Ja? Un ja tas sportistam ir veselība un viņš trenējos un viņš izpilda visas prasības, ja, tad viņš sev nodrošina to vietu uz Paralimpiskām spēlēm. Kad mums tev jāsūt gaišas domas? Gaišas domas, es domāju, ka man iekritīs 2. reizi dzīvē 31. datumā, Pierakstat visi. Augustā. 31. augusts. Aigari. Es nešaubos 2012. gadā 31. augustā Lodzes grūšanā izcīnīja zelta godalgu un visiem Aigariem bija sveiciens. Un es domāju, ka šogad arī būs, bet laikam tomēr zinību dienā 1. septembrī būs starts. Pagaidām. Jā. Pēdējais jautājums. Kas ir tava misija? Kāpēc tu dari to, ko tu dari? Es domāju, lai nākotnē, nevis nākotnē, bet tagad cilvēkiem, kam ir kāda nelaime notikušas, lai viņiem dzīvē būtu vieglāk un viņiem būtu informācija, zināšana, un manā situācijā ar sportu. Ja? Un lielākais jau ir tā motivācija iedrošināt cilvēks bez invaliditātes, jo daudzi čīkst un pīkst, ja viņš ir sasniedzis, viņam ir māja, mašīna, kontā pilna nauda, ja? Un viņam ir tāda depresija, ka viņš grib sev uzlikt rokas. Nu, piedod man, atnāc mūsu bariņā un tu saprotīsi. Depresīvie šeit esošie. Jā, tas ir ļoti runājot. Arī vakar biju Agenskalna pamatskolā, tikos ar jauniešiem, jā. Jauniešos ir spēks. Viņi tic, viņi nešķiros cilvēks, viņi ir malači, jā. Un tad, kad parunājot, viņi redz, ka cilvēks, esot manā situācijā, var sasniegt tādus rezultātus, un tad viņiem uzreiz skolotājs teica, fiskultūras skolotājs, pāris dienas viņi tik intensīvi, tik aktīvi, tik priezīmīgi vingro darbojās, ja, ka viņiem ir tā motivācija cīnīties. Viņi notic sev. Galvenais ir noticēt sev. Kurš tagad noticēja sev vairāk? Kuram īstenībā palika kauns, ka jūs sev liekat tajā mūžīgā attaisnojumā, ka ir grūti, es nevaru, ka visi ir vainīgi? Paceliet rokas godīgi. Paldies. Pēc Aigar, tu iedvesmoji. Vēl pēdējais. Ir arī man kapēka pilna un neko negribās, visu grib mest pie rokas, pie malas, jā, un sūtīt visus 3 mājas tālāk. Bet vajag atrast dzīvē kaut ko, kas tev uzlādēs. Man situācija ir tā kā dzīve pagriezusies, kā es uzkāpu uz kvadrcikla vai uz triceklu un izbraucu ielās vai kvadrciklu izbraucu mežā, izbļauju visu slikto, visu to, un tas dot atkal spēku cīnīties tālāk. Aigar, tu mūs iedvesmo.
Arī tev ir dāvana no Labreinas kosmētikas. O, jā. Jā. Jā, paldies. Zini kā, tu teici, tev ir pusducis. Jā, tad šis padarīs vēl jaunāku un vēl skaistāku un viss būs. Jā, paldies. Aigar, milzīgi pateicība. Vai ir kaut kas, kā mēs tev varam atbalstīt? Vai caur sociālajiem mēdījiem? Turam īkšķus. Jā. Sūtam labas domas. Un vēl viens tāds jautājums ir. Es zinu, ka katrai 3., 5. ģimenei kaut kāda dzīvē sanāca tā, ka ir kaut kāda nelaimīta. Nekautrējieties. Ja jūs gribat tieši saistīt savus radus, bērnus, vai paziņas, ja kam ir kāda invaliditāte, kas atbilst sportošanai, zvaniet Paralīmpiskajai komitejai. Uzmeklējiet mums. Mēs atrisināsim, cik mēs varēsim mūsu spēkos un palīdzēsim tam cilvēkam, kam ir nelaimē, atgūties ar sportu. Paldies, Aigar. Paldies. Ko?